Sveiki! Mani sauc Sandis, un jūs šobrīd skatāties RTU jauno kulinārijas šovu Kojas šefs. Tā kā šis ir Ziemassvētku speciāla izlaidums, tad Dairis un Anda šodien mūsu vēderiem radīs Ziemassvētku sajūtas. Tātad, pastāstiet, ko jūs šodien mums gatavosiet? Es šodien gatavošu kaut ko pašas izdomātā receptē pirmo reizi, bet redzēsim, kas sanāks. Tā ir. Jā, man šodien paredzētu biespējami desētas piparkūkām. Pirms stundas atradu receptī, ka paīgs muki izskaties, domāju, uztaisīšu. Nu, un kur ir jūsu produkti? Vai kuri? Tā, tad nu varbūt pastāstiet galvenās sastāvdaļas, kāds būs. Nu, un kā jau Ziemassvētkos, mums noteikti vajadzētu daudz piparkūku, lai radītu to sastāvdaļu. Un kas ir mūsdienās ir garšīgi bez dažādām garšvielām? Tavā saldumu piegaršanas dos jau kupiņš? Netiešā reklāma. Netiešā reklāma. Vēl, protams, mandarīna Ziemassvētkos ir zelantīna. Ļoti aktuāls, viens, kas ir piespiens. Tas ir svarīgi Ziemassvētkos. Un vēl mums vajadzēs saldo krējumu un nedaudz svaigā siera. Tas tā, no tā visa mēs centīsimies uztaisīt kaut ko garšīgu. Skaidrs, nu tad varat ķerties pie darba. Jā. Kā lai sasaka? Sasaka arī nevajag. Ko? Sasaka arī neko nevajag. Šeit iedrēt uz tev. Ko tas mēs darīt? Iet kārt. Katrā virtuvē vismaz cukurs mums arī ir. Un nopirkām arī vanilīnas cukuru. Ko tu tagad pastāsti cilvēkiem? Es tagad varu nosvēršu 150 gramus piparkūku, jo visam jābūt precīzi, lai dabūtu garšas pilnību. Lai tiesneši nokrīt no krēsla nogaršot mūsu vēdienu. Mums ir 100... Labāk, lai no krēsla gan nekrīt. Mēs esam nosvēruši to nūgis. Lai sataisītu putukrēmiņam, protams, ir jābūt saldam. Mani laiem dēlīti. Vai nešķīst pa gaļas ietiņu papīdē, lai mums vēl beigt, kas gaļas šķīrīs? Jā. Šitam saistību vēl nedrīt, nedrīt. Vai drīt? Drīt. Bet nav ieteicams, zini kā? Kuļot putukrējumi forši ir trauki ar augstām malām, ne tās kā man. Ja te bišķi daudz. Tev uz zemes krīt. Es zinu, bet kāds tu sauc putukrējumi? Kaut kas līdzīgs samalšanai, bet tā kā mēs esam studenti un mums nav blenders, tad mums ir glāze. Kas ir students, ir tad glāzes? Sulē, protams. Miksera mums arī nav, tāpēc sakulpa putukrējuma nav tik ātri. Miksera priekš mīkstējiem studenti izņemot analogos tehnoloģijas, un nav nekāda automātika. Ja mūsu gadījumā tā ir glāze un kaut kas putotājs. Pie reizes rokām treniņš. Dzīvē nogrēk. Tev var būt vairāk. Kā mēs vedām visu nedaudz pa gaišu šķirsti, jo nav ar augstām. Drīkst pagaršot? Nu, pirkstu varbūt nebāz iekšā, bet paņem karotīti. Kur ir karotīti? Bāzi roku visu iekšā. Nē, kā lai būtu karotīti. Pagainām, ka tur arī saldumas pielikts klāt vēl cukuru un vanīs cukurs, lai piedot arī smāžu pēc tam. Parasts putukrēms. Es to ar... Paldies! Tā, un kas šeit notiek? Šeit mēs ar inženiertehniskiem paņēmieniem piparkūkas pārvēršam par pulveri, jeb drupačās šajā gadījumā. Mm-hmm.
vēl es pagrašoju? Protams, izskatās garš. Bet karotīti gandrīz. Jau kaut kas labāks. Lūdzu. Tagad mums būs jāpaņem viesmiets un jāsadala, viņš tā kā jāspēd nedaudz sīkāk, jo citādi nebūs garšīgi, kad mums tāds graudēns mutē jāliek. Tā kā recepti ir manas izdomātas, tur baigi daudz un ko nesvēršu. Termiņš ir derīgs? Termiņš ir derīgs. Jā, mēs šodien tikām. Izskatījām vēl termiņš. Kāpēc visu neieliki? Tāpēc, ka Dairim receptē vajag 200 gramus, bet vienā paciņā 180. Jūs draudzīgi? Draudzīgi, jā. Mēs ar arī vispār dzīvēsim ļoti draudzīgi. Nevis, kad dāls ir māsu. Uj, nesāc. Tā. Šito liksim klāt pārējiem draugiem. Tu taču rokas nomazgāji pirms tam, vai ne? Protams, bez higiēnas nevar nekā. Es pat sterilizēju viņus. Galvenais ir tagad pārāk enerģiski nemaisīt, lai to visu putuklējumu nesasistu. Es nezinu, kā lai pasaka to saprotamāk, viņu vienkārši nedrīkst sasist. Pavāri sapratīs. Pēc viņa nedrīkst tādā sasist, tāpēc tad putuklējums noplaks. Un viņš ātrāk atsulosies un vairs nebūs garšīgs. Tā, tagad pieliksim. Ar optikas paņēmienu centīsimies izzilēt, cik ir 400 grami jogurta. O, tu negribēji uzlikt uz svariem? Tā kā... Klausi, nā. Būs ok. Mūsu mērķis šobrīd to zampu dabūt vienā konsistencē. Bet tā kā mums nav visu vajadzīgo piederumu gatavošanas, tad nezvēr sanājas, bet ļoti cevēsim. Tas nav tik ātri, tā kā es pieļauju, ka visiem nebūs interesanti skatīties ļoti, ļoti ilgi. Kas ir svarīgi, mēs nedrīkstam viņu pārāk ļoti uzsildīt, jo citādi viņš sāks atputot un tad vairs nebūs ēdams tāds forši. Lietojums būs, bet viņš vairs nebūs tik garšīgs. Jo pārsildot viņš iegūst savu garšu, bet želantīns nedrīkst dot garšu nevienā ēdienā. Tad mēs redzēsim, kad viss želantīns tā forši izkusis, bet vēl saputojas nav tikai tik, cik es pat viņu sakūlu. Līdz ar to tas mums pietiek. Tagad nedaudz ir jāpagaida, lai viņš atdziest. Jo, ja mēs viņu rītīgi silti uzgāzīsim virsū putukrējumam, tad putukrējums vienā momentā vienkārši atsulosies un vairs nebūs lietojams. Būs, mums sajūtas. Un tagad mēs lēnā viņu, lejot iekšā, centīsimies iecelāt manā mazajā virspienā. Kāpēc es vispār lieku klāt želantīnu? Tas ir, lai viņš pēc tam būtu tāds ar konsistenci, nevis vienkārši izšķīst pa visu šķīvi. Kā jūs jūtaties, ka jūs varat piedalīties pirmajā redījumā? Pagodināts. Pagodināts kādam jau jābūt tiem ledlaužiem. Tiesa, var, parādīt, kā tas vispār ir, lai studenti nebaidītos, kas nav tik briesmīgi. Paldies, pagodināt interesanti. Varbūt pastāstiet, kā izvēlēties veiksmīgāko recepti? Paldies, vai es ilgi domāju, varētu paņemt kaut ko tādu pošu, lielu. Bet, nu, kā jūs redzat, mums virtuvē cepiškās tas nav. Līdz ar to mēs neko nevaram uztaisīt tādu, ka būtu cepjums. Tad vajag jādomā, ko mēs varam uztaisīt necepjums. Jādomā, kāda traukums pieeja. Studentiem no mājām vecāki vienmēr kartupeļus iedos un tādas lietas. Tā kā pamata ēdienas arī visiem vienmēr būtu. Mums bija jāizdomā kaut kas foršs, saldējā, ko var uztaisīt viens students, jo tas nav sarežģīti. Bet diez vai ka viens students tik ilgi kaut ko būs spējīgs gatavot? Paga, makaronu arī nav vienas minūtes darbs. Nu, divas. Stunda nav ilgi. Stunda galīgi nav ilgi. Uz
zinu, ka tas taisa ēst, man ir 5 minūtes, pārējās 3 minūtes lai paēst. Pagaidā būtu cepeškrāsts, uztaisīt trolltonu lazaņi. Smalki. Nu, izskatās, ka tev jau tur ir kaut kas sagājis sviestā. Tas ir svaigais sirs. Pirmkārt, tas nevar saiet sviestā, otrkārt, viņam ir jābūt tādam cietātam, lai mums pamatam būtu stiprāk. Mm-hmm. Tā kā vēl viss tiek kontrolēts. Izskatās, ka tu vairāk palīdz viņai nekā taisa savēdīja tagad. Tāpēc, ka man atliek arī tikai želantīna. Aha, tas ir viss. Tā kā mums kā studentiem nav arī nekādu ļoti skaistu trauku, aizņemsimies vienkārši plasmasas trauku. Mums ir paši skaistākie trauki. Mēs uz piparkūkām tagad uzliekam to stingrāko, kas mums bija svaigo sieru, jo kā gan mēs kaut ko pacelsim, uz normāli, uz dakšiņas vai karotītes, ja vien mums nebūs stingra pamatne. Es jau skatos tagad... operatoram sīrekalatē. Es domāju gan. Tagad mums ir ļoti uzmanīgi jāmēģina viņš tā izsmērēt to visu. Kā jūs redzat, tas nav tik vienkārši, jo viņš valkās līdz. Tā kā šeit ir jābūt neraksturīgi studentiem, bet pacietīgiem. Kur tev radās iedvesma šī receptei? Pastāsti mums. Radās iedvesma? Baigi ilgi domāju. Atvēru internetu, skatījos kaut kādas vairākas receptes. Un nepatik nevienu no tām. Un tad es vienkārši domāju, kas mums parasti saistās ar Ziemassvētkiem. Viens tas ir mandarīna ar visu to savu smāržu. Vēl ir kanēlis. Ābolus gan neņēmu, jo ābolu visiem Latvijas ir apnikuši tieši tā. Jo ābolu sezona ir ļoti laba un visiem viņu ir daudz, bet tas ir līdzsā. Un tad mums vajadzēja kaut ko tādu, kas būtu gan pietiekami sātīgs, jo reizēm students mēdz paēst tikai saldo, gan arī tādu, kas nav pārāk smags. Sātīgumu mums piedos gan svaigais siers, gan putukrējums, un lai viss tas nebūtu tik ļoti smags, tāpēc mēs paņemam arī vieglo biezpienu. Un nedaudz svaigumam mēs ņēmam arī apelsīnus. Nevis apelsīnus, bet mandarīnas pārteicos. Un tavs želantīns, var teikt, ir gatavs. Super. Ūdens arī vēl ir silts, tā kā varēs šķīdināt tepat. Tur ir bļodiņu. Pa pusē iegremdāt tā, lai neiet pāri. Un visu laiku tā nedaudz lēnā maisi. Cool. Un skaties, tā kā cilā vairāk. Man šitā. Tā roka ir. Nu, samaina roka. Un tā lēnām cilā. Nu, vod. Tālāk zinās, kas darāms? Jā, tālāk man atliks tikai sajaukt kopā. Sāk izskīdīt pēc kaut kā. Vienmēr kaut kas ir nedaudz aizķēdā. Un lai pa visu lietējam želantīnam būtu kaut kāda garša, nevis plika želantīna, mēs pieliksim klāt mūsu izkausētajam želantīnam pēc iespējas šķidrāku ievārījumu. Ievārījums gan ir meleņu, tur drīzāk ietrētos kaut kādu dzērveņu, bet nu, kas ir, ar to strādāsim.
Tātad šīs dienas ēdieni ir pagatavoti, un tagad paprasīsim mūsu pavāriem, kāds ir viņu viedoklis par to, kā viņiem ir veicies. Sāksim ar Dairi. Kā tev liekas, vai mūsu šīs dienas žūrijai garšos tavs ēdiens? Es domāju, ka jā. Varbūt pēc skata nav tas pats pievilcīgākais ēdiens, bet kā saka, skats var būt maldinošs. Dzīvosim, redzēsim. Jā, paldies, un Anda? Es domāju, ka manam ēdienam būtu jāsanāk garšīgam, jo tur ir savs sīvums no piparkūkām un savs svaigums no mandarīniem. Tā kā cerēsim, ka garšos. Un tad varbūt arī tu esi izdomājis beidzot nosaukumu savam ēdienam? Mans nosaukums ēdienam ir Ziemassvētku maisījums, jo tur ir gan sīvums, gan nedaudz saldums, gan arī svaigums no mandarīniem. Un Dairi, arī tev ir nosaukums izdomāts? Jā, viņš šo bija izdomāts prākumā raidījumā, kad es teicu, ka tu šo ēdienu sauc biespiena deserts ar piparkūkām. Jā, paldies! Ja tev liekas, ka tu vari iegūt titulu Koju šefs, tad piesakies šim šovam. Visa informācija var atrast lejā. Priecīgus Ziemassvētkus!